Es pateikšos tam kungam no visas sirds. Es sludināšu visus tavus brīnumus. Es priecāšos par tevi un līksmošu, dziedāšu tavam vārdam, tu visaugstākais. Mani ienaidnieki ir atkāpušies, ir krituši un gājuši bojā tavā priekšā, jo tu esi iztiesājis manu taisno lietu, esi sēdējis savā goda krēslā kā taisnīgs tiesnesis. Tu esi iztrūcinājis neticīgos un iznīcinājis bezdievīgos. Viņu vārdus tu esi izdzēsis uz mūžu mūžiem. Naidnieki ir gājuši bojā un ir satriekti gruvešos uz mūžīgiem laikiem. Pilsētas guļ drupās, to piemiņa zudusi līdz ar tām pašām. Bet tas kungs valda mūžīgi, savu goda krēslu viņš cēlis, lai turētu tiesu. Viņš tiesās pasauli pēc taisnības, viņš lems par tautām pēc patiesības. Tas kungs ir patvērums tam, kas apspiest tversme bēdu laikā. Uz tevi paļaujas, kas pazīst tavu vārdu, jo tu kungs nepamet tos, kas tevi meklē. Dziediet tam kungam, kas mājo Ciānā, tautu vidū daudziniet viņa darbus, jo viņš atriebj asins darbus un piemin nelaimīgos. Viņš neaizmirst lūgšanas. Esi man žēlīgs kungs, uzlūko manu postu, ko es ciešu no saviem ienaidniekiem. Tu esi tas, kas mani atrauj no nāves vārtiem. Lai es daudzinu visus tavus slavus pilnos darbus un Ciānas meitas vārtos gavilēju par tavu palīdzību. Cik tas tautas ir nogrimušas bedrē, ko pašas rakušas tīklā, ko viņas izlikušas, sapinusies viņu pašu kāja. Tas kungs ir parādījis sevi, viņš turējis tiesu, un netaisnais ir sapinies savu roku darbā, lai bezdievīgos aizrauj pa zeme, lai nogrims tajā visas tautas, kas Dievu aizmirsuši. Bet napagais nav aizmirsts uz mūžiem, nedz arī ir zudusi uz laikiem. Apbēdināto cerība, celies kungs, lai cilvēks nedabū virsroku, lai tauta saņem savu tiesu dāvu vaiga priekšā. Iztrūcini tā, saka kungs, lai tautas atzīst, ka mēs esam tikai cilvēki.